Mēs atrodamies Mises tautas namā, un šodien mums ir ļoti patīkama tikšanās ar ilgadēju Mises kūdres fabrikas direktoru Jāni Krūmiņu, ar cilvēku, kura vadībā praktiski Mises ciemats veidojās, tapa un ir tāds, kāds viņš ir šodien. Mēs vēlētos pajautāt par visu sākumu, attīstību un arī par šodienu cilvēkam, ar kuru mums šodien ir iespēja tikties. Lūdzu, Krūmiņu. Jā. Ja sāk no paša sākuma Mises kūdres fabrikas veidošanās, tad sākās 1939. Gadā, sākoties Pirmam pasaules karam, kuris laikam bija Vācija jeb Polijā, liekas tā bija. Un Republikai nebija, jeb Latvijai nebija apmiņoglis pieejams vairs, un tāpēc bija jāsāk apbūt vietie kurināma kūdra. Tas izveidējās apmēram 3 km no šeit ciemats, un arī blakus tam bija purvs, kuru iegūja gabalu kūdra, dedzināmo kūdru, un piegādāja Liepais, tas ir Jelgavas cukurfabrikai. Tad tika uzcelts vairāk barak tipa ēkas tur, vienā ēkā tur, kurā dzīvoja strādnieki, jo principā bija roka darbs, sezonas darbs. Un vēlāk, pēc kara periodā šeit, šajā vietā, tika uzcelts trīs barakas, bija barak tipa ēkas. Un iesākta gūti jau bija citos ražošanas iecirknī. Netālu no šī ciemata, tas ir bijušais trešais iecirknis, arī vecumnieku iecirknis Ladzene. Un sākās reizē ar to 1962. Gadu sākās arī pakāpeniska celtniecība ciematā būva. Protams, sākums bija ļoti smags, jo no šīs vietas nebija neviena izbraucama ceļa, ne uz iecavu, ne vecumniekiem. Ne uz vienu stūri bija pavasarišu pavasaru periodos bija tāds, kad varēja vienīgais ar traktoriem izbraukt vai nu, dzelzceļa stacija, dzelzceļa cilvēku varēja braukt. Nu, viss notika sākot 62. Gadā uzcelt, pabeidz celt mehaniskās darbnīcas un ciemata vadība un mehaniskās darbnīcas pārcēlās uz šajiem. Sāka celt pirmās mājas. Un lēnām katru gadu tika uzceltas pa dzīvojumai ēkai, tika uzceltas ražošanas iecirkņos mehaniskās darbnīcas, vēlāk arī pievienoja vecsaules iecirkņi, arī tur tika uzceltas divas dzīvojumās mājas, uzcelta dzelzceļa uz vecumniekiem, uz vecsauli, tilti būvēja par upēm iecaus un Mises upi. Nu, tā pamazām ciemats veidojās. Nu, arī attīstījās ražošana, ja 72. Gadā bija Republikā kaut kādas vai 17 kūdus fabrikas, vēlāk samazinājās. Nu, mēs ar no atpalikšu rūpnīcas ar labiem normāliem rezultātiem 77. Gadā jau bijām labākā kūdus fabrika skaitā jau 75. Gadu laikā. Nu, un ražošanas apjoms arī jau sasniedza daudzkārt lielāku apjomu. Nu, ražošanas objekties jau, kā minēja, tika ir transporta ceka telpas uzcelts jaunas, estakādi, kūdras pārkarošanas estakādi, katlumāja, paplašināt katlumāja un sākam jau domāt, par citu objektu plānojam paši, par citu objektu celtniecību. Protams, mums neviens šos objektus nespēja celt un nelika un nelika plānu, to mēs plānojam paši. Tā kā jaunu kantorē, kur mēs pabeidzām 70. Gadā, kultūras nam, jeb tautas nam 71. Gadā. Nu, nākošā 5. Gadē, kas sākās ar 71. Gadu plāniem, ir uzcelt šajā 5. Gadē skolu, sporta zāli, stadionu. Un citas objektas arī jauna veikala, kaut mēs jau bijām uzcelši pirmā veikala maziņa, un ēdnīca neliela bija. Plānojam jau tās jauca nost un sāk celt jauns un modernāks tajā vietā. Tik uzceltas arī medpunkts, viesnīca, sadzīves pakalpojuma telpas un tā tālāk. Nu, tas apmēram viss strādāja.
sākuma periodā, cik tad jums cilvēku te bija ap 60. Gadu sākumu? Nu, precīzi pateikt grūti, jo neatceros, tas jau, jau sen ir, bet nu, mazliet pār pa 100 cilvēkiem bija sēdējušie. Vēlāk sasniedz, ka vēlāk attīstību skaitā, ko mēs sākam ražot arī, arī citu produkciju, kā plasmas ražotni atvērām, tajā mums strādošā skaita sasniedz 300. Jā, un tagad lūdzu par jūsu ražoto produkciju un to, kur jūs viņu sūtījāt, kā jums bija šis noiet tirgus? Nu, sākotnēji mūs ražoja arī, vēl turpināja ražot arī gabalkūri. Tas vecums ar vecumnieku ražošanas iecirknī un, ar, protams, ar jaunu tehniku modernāku un ražīgāku nebija rokdarbs vai es. Un vecaulē neilgi ražoja arī, tur arī turpinājumi ražot, kaut tur ražoja arī ātrāk. Dedzinumā gabalkūdura, protams, izmantoja dažādas katlmājas, kolkozos un fermās un frēzkūduru, dedzinumā frēzkūduru. Mēs piegādājam sloks celos kombinātam, tad nedaudz vēlāk arī piegādājam Livānu fabrikai, ciematam, bet galvenais patērētājs bija Rīgas TEC. Rīgas termēta elektrocentrāli, TEC viens. Nu, tad mēs jau saražojam kaut kas apmēram pār pa 200 tūkstošu tonu dezino frēzkūduru un 100 tūkstošu tonnas apmēram vēlāk arī vairāk lauksnisko kūduru, kur mēs izmantējam pārdevām viņiem realizējam pakaišu un arī kompostu kūdu lauku mēslošanai. Ražošanas apjoms bija tāds, ka mēs dienā nosūtījām apmēram 1000 tonnas Rīgas TECiem, 30 tūkstoši tonnas mēnesī. Sakiet lūdzu, un kas tie bija tie purvi, kur tik lielas kūdras rezerves tad bija, ka jūs varētu tik daudz, tik ļoti daudz iegūt? Nu, viens no lielākiem ražošanas apjomiem, ko deva, bija vecumnieku Lazēnu purvus, kur patreiz ražošanas saņēja pabeigt, jo būtu slavu kūdri nostarādātas, kūdras slānas. Un tamā vietā var nu izveidojušies dīķi, ja bezers, kuru var audzēt vai no nosusnā daļā, ja vienā daļā var, ja grib, var audzēt dzērvens un otrā daļā dīķi, kuros var audzēt dzīves. Jo slānis ir nostarādājis, mēs strādājam, viņš ir zem līmeņam. Mēs pēdējos gadus strādājam ar sūkņu stacijas palīdzību, kas pārsūknēja ūdeni no puro teritorijas, pārsūknēja uz upi. Kā tā bija tā upīta, kāda bija aizmirsu nosaukumu, tajā mazajā upītē. Pēķi, jā. Jā. Uz to pārsūknējām. Nu, arī vecaule. Vecaules ražošanas ietinks. No lauksniecībā mēs bijām lamzienas purus, vilku puru apkūvām aiz vecumniekiem tur ir. Nu, un pēdējos gados vēl Lambartu pūru. Tas ir blakus bijušiem dāviņu siltumnīcām, turpat netālu no Lamzienas pūru. Nu, tas daļa ir daļai tik apkūts, un tā saka ar visam izmaiņam pātrūk viss tas apgūšana. Tad patreiz kaut ko mazliet tur ražo. Tamā pūru viņš ir lielam rezervē, vēl nav apgūts līdz galam. Tātad kūdras rezerves vēl arī palika tad nu, 90. Gadu sākumā. Ja patreiz ražo vecoles. Iecignis var spējīgs ražot vilku purus, topat blakus pa ceļam iekšā, kur dzelsāši ir cauri. Lamzienas purvā palika rezervas, kur tas ir aizaudzis, tagad tur vairs nekā neiegūst. Un Lambarta jaunā, ko mēs apgūvām, tas vēl ir ar diezgan lielām rezervēm, sevišķi sunkūdēm. Cik gadus apmēram jums gāja šis intensīvais kūdras iegūst periods? Visu laikam arī strādāju, 35 gadus sapaļus. Un kurā gadā jūs beidzētu strādāt? 97. Gada aprīlī. 60. Gada aprīļa beigās iesākumu, 97. aprīļa beigās pabeidzu. To daļu man tālpāk par to negribētu teikt pie jūsu mikrofonu.
Un tomēr, kas notika tālāk? 91., 2., 3. gadā mainoties sabiedriskai iekārtai, mainoties visam, kā mēs zinām, lielās izmaiņas, kad notika. Kas notika tālāk ar Miss Skudras fabriku? Bija ministra padomes lēmums pārveidot Skudras fabriku ar akciju sabiedrību, piesaistot ārvalstu investorus. Tāds lēmums bija un bija spiesti. Arī valsts skūdas akcijas sabiedrība bija likvidēta, ar to paši likvidēts un akcijas sabiedrība izskūda. Nu, tur, protams, kā jau daudz uzņēmumu, Republikā bija neveiksmīgs. Pirmie akcionāri, kas piedalījās, bija Dānijas pārstāvi, kuri necentās neko attīstīt tālāk un iekulīt kaut kāds līdzekļus. Kamēr bija iespējams, cik izpumpēt no uzņēmuma ārā ar dažādām metodēm, līdzekļus tik arī viņi to darīja. Nu, vēlāk viņi pabeidz. Tāpēc es arī zinām mērā traucu viņiem tālāk attīstībai. Man bija man darba līgums netika noslēgts, jo es neatļauju viņiem tās finanses izsaimniekot. Tā kā viņi to vēlējās. Nu, pēc tam liekam tālāk tādi kā beļģi kaut kāda firma, pārpirks no viņiem, ir bezdarbība. Sakiet, lūdzu, vai Skudra nav šodien vairs vajadzīga tām pašām TEC un... Nē, Rīgas TEC pātrauc, ja viņi ir savu laiku nostrādājis un ilgāk nekā plānots, iekārts ir nolietojušās un transporta sistēmas vispārējās, un tā tur noteikti rekonstrukcija, un tagad Rīgas TEC jau... vairākus gadus jau neņem nekādu kūdu. Neizmanto kā kurināmā. Nu, vienīgais, kur kūdu patreiz galvenā kārta arī no šeienas iet eksportam. Tas ir siltumnīca sēniecībai un lauku mēslošanai, tad tālāk tiek ir vaļēja veidā pārvests ar kuģiem uz attiecīgām ostām. Vai arī tiek fasēts maisos. Nu, patreiz nav šeit mēģināt kaut ko darīt, bet nekas te vēl līdz šim nav iznācis. Nu, tāds galvenai piegādātāji ir sēda, olaine, cehi, kuriem ir daži jaunie, kur es nezinu, kas piegādā. Principā jau, ja kurināmā netiek izmantots un augstsēnes, jau tāda kūdra, kā kompost kūdra vai kā pakaiškūdra nav vajadzīga, kā beidzās kolhoz. Bez es pārējās, ja kādreiz mēs piegādāsim 50-60 tūkstoši tonnas piegādājiem lauksniecībai, tā tur ir nulle. Tāda situācija apmēram patreiz. Tā, jūs teicāt, ka tajos Skudras fabrikas ražošanas ziedu laikos vēl arī bija citas palīga nozares plastmasas ceks? Jā, plastmasas ceks. Mēs kooperējamies, sadarbojamies ar Rīgas mehanizācijas līdzekļu rūpnīca, kur ražo dažādas plasmas nepieciešamos detaļas. Mēs ražojam un viņi tālāk komplektācijas matēm. Plasmas ražojas no sapņums mums apmēram sasniedza pēdējā laikā apmēram pusi no fabrikas produkcijas deva. Cilvēki no sākuma strādāja trijās maiņās, tā vēlāk pārgājām uzcelbi jaunu cehu pie buklāt. Strādāja divās maiņās, jo trijās maiņās tomēr cilvēkam ir apgrūtinoši strādāt. Bet divās maiņās nav nekas sevišķi. Nu, produkcija deva un cilvēkam darbs bija. Nopelnīt samērā normāli varēja nopelnīt. Un cik apmēram cilvēki strādāja šajā nozarē? Cehā strādāja apmēram 50 līdz 60 cilvēki strādāja. Tā. Un sakiet, lūdzu, tad par visu to, kas bija aiz ražošanas, par brīvā laika, sporta, par māksliniecisko pašdarbību, par tiem kolektīviem, arī par stadiona būvi, lūdzu. Nu, viss sākās, tur ļoti daudz un plaši ko stāstīt, ko es nemaz visu nevaru tā vienkārši īsā laikā pastāstīt. Jo skola uzcēla 74. gadā, sporta zāle 75. un savu stadionu 1976. gadā. Šo tautas namai, kā viņi saucās to, šo ēku uzcēlām 71. gadā, aktīvi darbojās koris, mēs piedalījāmies dažādās skatēs, zemgales un visādās, un piesam uzstājāmies ar liekas arī kādreiz Rīgā
skats noslēguma daļai bijām universitātes saulā, laikam arī bijām, liekas, jūs atdošana, ka bijiet. Jūs arī vienmēr esat bijis aktīvs dziedātājs korī. Vai tā? Tas iespējams, jā, jo, ja, lai jau izveidot kolektīvu un būtu zināms rezultāts, pašdarbība un sporta tālāk, te nepieciešams arī pašam darboties līdzi, jo drusiņi tas veicina, iespējams, ka veicina mazliet to attīstību. Nu, tāpat arī pēc stadiona celtniecības arī mums notika viss Republikas kultūras rūpniecības spartikādes, sporta spartikādes, kuros mēs, nezinu, daudzas gadus pēc kārtas esam izcīnījuši mūsu sportistu pirmo vietu. Pats arī es nodarbojos, es no sporta veidiem vienīgais laikam šaušanas sacensības, kur lielākā daļa es iegūstu pirmo vietu. Šajā mazklības. Mazklības šautenēm. Nogarāk es pirms nākšanas šeienas biju nodarbējis ar motosportu, sporta meistars motosportā. Un arī šeit no sākuma tam pie tiem apstākļiem arī izveidojas motosporta sekcija rajonā pirmā. Un tāds ir vairāks, ir sākot Maslats, Smiltenē, ko es strādēju, mežrūpniecības saimniecības direktora vietnē, tur izveidoju. Tad pēdējais bija Alūksnē, tad nā pēdējais, priekšpēdējais un pēdējais bija Misā. Arī motosekcijas jau, ja vajag vienam, kas ieinteresēts un velk pārējos līdzi, tad kaut ko vienmēr var izdarīt. Ieinteresēt. Kas jums vadīja šeit un kas piedalījās motopulciņā? Vai tie bija skolas, bērni, jaunieši? Nē, tie jau ir pieauguši. Lai piedalītos tādās nopietnās sacensības, tālāk tur bērniem tas nav paredzēts ākarāk. Vienīgais, kas bija Rīgā, bija jaunieši tas moto klubs, tur tie jaunieši mazie sāka un zelta mopēda un tā tālāk un tādi izvērstama laikos, ja nekur citu nebija, nekas Rīgā bija tie bērni notarbības ar mopēdiem un citam vietā. Kas jums vadīja šo sekciju? Nu, te jau bija tāda speciāla vadītāja jau nebija. Nebija pārāk liela tā sekcija, bija 5-6 braucēji, 7. Nu, mēģinājumi visu kaut kā koordinēt kopā pāriem rajonu. No Bauskas iecevā visi sportisti, vai nedaži no tos piesaistīt klāt. Bauskā bija Linde, mežrūpniecībā strādēja, labs sportists bija. Valdis? Jā. Tas bija, nu, pārējiem, kas jau bija kādreiz kaut ko darbojuši, sāk no jauna. Cits armijā darbojies, kaut kur bija un sāk no jauna darboties. Vai jūsu bērni mācījās vecumnieku skolā? Jā. Ciemata bērni? Jā, mācījās. Mans dēls Jānis arī beidz vecumnieku vidusskolu. Vai toreiz te Seļska Viktora vadībā mopēdu pulciņā arī viņi darbojās? Nē, šeit nebija mopēdu pulciņš, tas bija tikai vecumnieku te Seļska. Tas jau bija vēlāk. Tas bija vēlāk, jā. Nu, jā, tur ir te Seļska dēli braukuši. Un... Te Seļska mēs jau taisījām, tas sacensības ir pieejas no Republikas sportista arī vecumniekos vairākas arī es notikuši tur. Okay. Tā kā tur tāda kopējā sadarbība mums bija ļoti liela ar viņu. Un skolas sporta darbs jums acīm redzot arī, pateicoties gan sporta zālē, gan stadionam, ir ar labiem panākumiem? Nu, jā, jau ir iespējas un ir, kas pašiem jautājiem interesēs, tie ir tāds iespējas rodas vienmēr. Ja ir interesi un kas vadē tos, nākrabis no tenērings, jo diezgan aktīvi darbojas no skolas, skolotājiem arī mūsu sportistu darba organizācijā. Nu, skolniekam arī pašam ir iespējas. Tikai, ja kas viņus vada. Jā. Trenē. Cik tagad ir liela izaugusi jūsu skola? Avīzē lasu, ka 328, vai tas ir patreizējais skaits? Tas varētu būt, es precīzi nezinu. Jo te jau nav tikai misas. Skolnieki no visas ciemata ir ieteiks no bēbešiem, no dēviņiem, stelpes un apkārtnes, kur tiek vēst uz šajiem uz nodarbībām. Kā šobrīd funkcionē jūsu tautas nams?
ar kādiem kolektīviem un skaitu varbūt aptuvenu. To, tas jums jāparast tuvāk. Sanu, pa cik es jau pats neko nepiedalos nekur. Man tie gadi drusim tā jau tā kā vairāk nāk. Nu, protams, salīdzinoši ar vecumnieku, ciemati jau šeit tā dzīvība stipri mazāk. Pulciņa dažāda nodarbība notiek jau kaut kas, jau tā jau nav, ka nekas nenotiek, bet tāda, teiksim, sporta darbs, nu, tas ir pašdarbības kolektīva darbs tāds, kā bija, tāds vairs nav. Jo, ņemsim kaut vai salīdzinoši to pašu misas deviņgadīgā skola, kad vēl bija, nebija vidusskola. Seržants Jānis strādāja par dziedāšanas skolotāju šeit. Tad bija pūtī orķestri skolai, darbojās. Tad bija kora, ansambļi, spēcīgi, labi. Un mēs kopā piedalījāmies Republikas skatē elektrotehniskās rūpniecības sistēmā Salaspilī. Tas bija, kur mēs ar visiem priekšnesumiem un dažādiem pasākumiem un kopējiem. Mēs izcīnējām pirmo vietu, tā skaitā Rīgas tec un pārējā viss, kas palika elektrotehniskās rūpniecības, hidroelektrības stacijas, lielie kolektīvi, palika visais mums. Jo šodien tā vairs nav. Vidusskola ar tik daudz skolotājiem. Tāda darba vairs tur nav. Jā. Sakiet lūdzu, vēl jautājums, kā jūs, teiksim, vadījāt, cik lieli jūs bijāt vadošie štati, tad, kad jūs strādājāt šeit ciematā kūdras fabriku, un kā jūs vispār kadrus sev izvēlējāties? Ir jau visāds iespējas. Ir jau tie kadri, kas bija un kas nāca, kurus meklēja no jauna klāt, kur iespējas izvēlēties. Un ja cilvēks gribēja strādāt un bija jūta atbildība par savu darbu, tad viņš varēja strādāt. Bet ja viņš nebija nekādas intereses par darbu, mums jau bija ļoti daudz tādu gadiem, kad pabeigšu augstāku izglītību speciālisti no Minskas bija ūdus ieguves un rūpniecības sistēmā. Viņiem jau pirmais darbs jau braucot tikai, kā varētu tikt vaļā no, un kā nestrādāt. Vai ne, divi gadi jau oficiāli bija jānestrādā. Nekas no viņiem jau neiznāks pašā sākumā, jau redzams, jau bija, ka neiznāks nekas. Jau nav interesi, mazākā vēlēšanās strādāt, no tajā nekāds darbinieks nevar iznākt. Nu, vietējā republikas, kā saka, kur mums ir hidrotehniskās rūpniecības, tās lauksnības akadēmijas beigušā tālāk ir ļoti labi speciālisti, bet daudz palikuši strādāt. Tad bija poči vecumniekos, tad te bija vēl Jurašs, tāds Zikrīca, kas vēlāk pārgājas, tad pagalma inženieru strādāja, pārgājas sadi, ilgus gadus vadīja sadis, lielo fabrikas kolektīvu vadīja un kūdu visu ražošanu. Nu, daudz tādī bijuši. Kā jūs panācāt darba disciplīnu? Man liekas, tā jau tik pārāk sarežģīta lieta nav. Ja ir zināmas prasības katram darbiniekam, un ir jau arī dažādi administratīvie soda mēri, kurus var pielietot. Nu, ja nav nelīdz tāpat vieglāk pārunas nekas nelīdz, nu, ir jau gadies, ar ka nevienu otru jāšķirās, nekā nevar darīt pēc vairāk kārtiem daudziem tādiem darba disciplīnas pārkāpumiem, kad neņem kājas apakšā, tad ir jāšķirās arī mīkstām gadiem, nekā nevar darīt. Vai kadru maini? Sezonas raksturs tāds, kūdas ieguvēsējuši no plasmas rūpniecībā, tas jau jā, tas caur gadiet. Sezonas raksturs, kur jāizmanto katra labvēlīga diena, nevar. Jo to, ko neizmanto šodien, viņi ir pazudusi. Jau laika apstākļi mainās, lietas un kas nedod iespējas vai vairāk dienas iegūt produkciju kūdri, ja neizmanto tās iespējas, neizmanto. Tā kā tur ir jābūt disciplīna, nevar savrāt, nemaz savrāt. Vai ar šodienas aci vērtēt, jums liekas, ka kadru mainība bija liela vai neliela? Nē, kadru mainība bija ļoti maza. Tā.
Nu, gribas vēl par tiem laikiem varbūt vairāk. Kas jums ir bijis tādi ilgadīgi ceļa biedri, ja tā varētu teikt, jūsu palīgi varbūt šodien, lai paliktu vēsturē arī viņu vārdi, ko jūs būtu ar mieru minēt, atceroties ar tādiem nu, labiem darba panākumiem? Nu, viens no tiem varmieta Krīvans Voldemārs. Viņš ir jau viņā saulē aizgājis. Mums jau ir vēl dzīvo šeit, dzīves biedri. Kurš jau strādājis ir pēc kara gadus visus. Un arī kara gados liekas, ka viņš arī viestāk pēdējos gadus ir strādājis tur. Vecāja cirknieka ražņgaļas vadītājs un arī šeit. Pārsvieties uz šejieniem, viņš jau strādāja līdz aiziešanai pensijā. Nu tad pirmais fabriks direktors bija Lūkins, tas ir Baibas tēvs. Mums tur Kļaviņas Baibas? Kļaviņas Baibas, Lūkina Baiba bija, jā. Nu, viņš tad, kad es pārnāc šeit, šeit nebija, viņš strādāja Mārupē par galveno inženēru. Tāda kūdes fabrika bija Mārupē, arī tā ir pievienāta Olēnas kūdes fabrikai. Kas jums personīgi rada prieku šajā periodā? Tiešām grūti pateikt. Nu, prieka, kas, nu, mēs teiksim, kad nekāda absolūti pilnīgi ir pesimists, un kad vispār nekas, kas visu dzīvi iet uz leju, un visu ciemats iet uz leju, un ir jau arī tad jau pavisam aizies, ja diskomfortā. Nu, prieks par to, ja ir ģimenei bērniem un mazbērniem, un pat reiz jau mazbērni jau saradušies pāris jau, kad tiem veicās labi un no veselība un normāli, tas darbs un pārējais, un patīkami tad, ja kas sabrauc viens barīšs, tad ir diezgan liels troksnes. Vai jūs viņiem uzdziedat? Nē, es nu labāk neņu paši dziedu. Un kā ar sportošanu šobrīd? Es nesportoju neko. Nu, ko durstim. Laikam pietiek. Te gadi pietiekoši daudz. 76. Gadsietu. Durstim jau ir. Jā. Es domāju, ka mēs tā šodien jūs uzklausījām dažādos aspektos un paldies jums, ka jūs mums atklājāt gan vēsturisko, gan cilvēcisko pusi, gan, es domāju, jūs no sava gadu kalna, ja jūs jūtaties vectētiņš jau drīkstat par jebkuru dzīves un sadzīves jautājumu šodien vērtēt. Man gribētos vēlēt, lai jums patiešām tas optimismas un tas spēks, kas jūsos ir visu dzīvi bijis, lai viņš jums arī paliek. Es lasīju nu pat, ka dzīve ir jātērē pa mazai drusciņai. Un es domāju, vispirms gan laime, gan viss labais, kas cilvēkam ir. Mēs laikam viņu tā nedrīkstam tā vienā ātrā rījienā norīt. Un es domāju, ka jums ir tik daudz labu darbu ar savu dzīvi, ar savu mūžu, ar to visu, kas šeit ir redzams un neredzams, kas palicis, ka jums, nu, vajadzētu atlikušajiem gadiem pietikt, kur sirdi sasildīt. Es arī to jums no sirds novēlu, sakot lielu paldies un cerot, ka mēs droši vien ar jaunatni kādreiz varēsim tikties aci pret aci, tā kā mēs šodien ar kameru tikāmies aci. Beigās jāsaka, ka nemaz jau tik viegli, tas viss nav bijis, jo tamās saucamās padomu laikos viss šito te dabūt gata uzcelt, dabūt materiālus, kuri netiek fondi iedalīt, lai dabūt attiecīgi darba spēku. Pat es braucu uz prospektniskām skolām, celtniec bijis pat uz rietim Ukraina darba spēku celtniecības organizēt uz šeit, lai varētu visu to apjomu uzcelt, jo mums tā vēlēšanās bija ļoti liela un visu apgūt un visu paspēt, visu izdarīt. Tā kā es pat pa visiem gadiem grūti atceries, cik man atpaņā bijuši un cik es biju
atpūties laika bija atpūsties. Tas man gribu strādāt un prasīt no sevis un prasīt no citiem. Bet jūs jau nemaz neesat bijis programmēts tādai vieglai dzīvei. Un diez vai jūs šodien būtu gandarītāks, ja jūs to tā viegli būtu aizlaidis. Jā, tas jau no paša bērnības man tā ir bijis. Tiem to pogārā.